valstī ir izsludināts joku sausais likums, jo jokotāji bija pārkāpuši visas robežas. Bet robeža nav joks, un pārkāpēji ir jāsoda. Es strādāju policijā, slepen policijā, joku slepen policijā. Tas ir nopietns darbs, jo brīdī, kad jokus aizliedza, tie nepazuda, bet pārgāja pagrīdē. Tie slēpjās un pa kluso indē likumpaklausīgo iedzīvotāju skaidros nopietnos prātus. Kuzum piesiet, tu būsi tā kā producents, kam es pičošu idejas. Kaimiņi ziņo, ka kaimiņo savukārt nenomalt rokšņi. Sievietes divas bļauj un... Jā, divas kaijas arī blakus lido. Divas sievietes bļauj un dzirdam arī meitenes raudāšana. Jā, ierodās policisti, nekavējoties viņi ir klāt. Viņi klauvē pie durvīm, neviens nevar vaļā. Tur iekšā ir pusaudzes balss, kas saka, ka mamma izgāja ārā. Policistiem sakās ļoti aizdomīgi, bet nu, meitene iedod mammas telefonu numuru, acīm redzot caur durvīm. Viņa sazvana mammu, mamma saka, ka toķa ārā izgājusi ar suni. Šeit nekas tāds. Bet viņa mēģina noskaidrot, kas tā pa traci, kas pa konfliktu izcēlies ģimenē. Zini, kas pa traci? Meitene, tā pusaudze, bijusi uz poda aizgājusi. Un viņai iekrita telefons podā. Un kad mamma atgriezās, viņai teica, ka viņai vajag jaunāko iPhone modeli. Mamma teica, ja? Un sākās tracis, rītīgi izbļāvušas vienu otru no panskām. Bet nu, tā kā jau atbrauc policija, viss bija mierīgi. Ar cieņu aizskarošiem vārdiem atkal. Ja? Un meitene, kad policija ieradās, bija drusku nokaunējusies. Piekāpās uz kaut kādu lietotu Samsungu. Teicu, nu nekas. Zin kā. Aiša? A tā, ne? Aiša, ko? Kaut kad 2004. Gadā bija tāds trendiņš, tā kā tāds. Tas bija moderni, ka bija tāds iesaugs. Mhm. No, tā... Man bija pajolis. A? Kāds bija? Pajolis. Tev patika? Nu tā. Tāda man viņa bija dzīve, ne? Nē, nu es atsaucos. Erektus pajolis. Arī atmetu. Arī atmeta pārgāju uz skuteli parasto. Pārgāju uz skuteli parasto. Jā, jā, jā. Jo skutelis redz arī nav beigi nekas nu tāds wow. Tā ir kaut kāda uc, nu, kas govīm dzīvo ādā. Kaut kāds parazīts. Tādā ziņā pajolis bija izaugsme. Jums ar vīrusiem ir gadies saķert kādu vīrusu? Nē. Aha. Nu, tad jūs protat atpazīt vīrusu, teiksim, ja redzat, ka ir īšnaks, ka parādās, ja tad jūs redzat, kas tas ir, vai kā jūs starpeni nospiežat, lai lūrloks parādītos? Vai jūs nospiežat starpeni, lai lūrloks parādītos? Kompjūteri vīrus, jā? Jā, jums sliktais aķis ir bijis. Gudīgi sakot, es lietoju. Nevisai plašs. Es tevi zinu kā jauno latgalieti. Jā, nē, nu es zinu, kā es esmu vienkārši latgalietis, nu, cik jauns, es nezinu. Jā. savā vecumā. Bet acīm redzami, līdzīgi, ka man arī daudz ir pārsteigts no Latgales. Es nezinu, kāpēc man tik spēcīgs akcents. Un tev arī? Jā, tevi uzreiz atšķiru manu akcentu, jo es Rīgā piedzimu atšķirībā no tiem latgaliešiem, kas... Neko es tev latgalietis? Jā. Tāda arī gadās. Tādā ziņā jaunais latgalietis, tāpēc es saku. Nu, jā. Nē, nu, tā gadījās. Visādi gadās. Nu, kur tu piedzimsti, tas jau tu neizvēlies.
Vai atšķirībā no tevis jau tu, nu, jā, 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 tu izvēlējies to dekšā ar dzemdību, jā, oi. Vai ambulansi, Varakļāna, kurā pieņem Varakļāna, jā. Tikai... Dekšā ar dzemdību. Vetārsts. Vetārsts pieņēma. Vetārsts tev pieņēma un tas arī izšķīra tavu likteni visicamāk. Lūk. Jā, jā. Jā, gaidīja teliņu. Ir muzikālajie viesi radījuma noslēgumā, un tā ir grupa Da Gamba. Hei! Vakars. Vakar. Vakar. Vakar.